Jau tradicionāli marta pirmajā pusē Kandavas lauksaimniecības tehnikuma Cīravas teritoriālā struktūra vienība, jeb Cīravas skola, pie sevis aicināja apkārtējo skolu 8. un 9. klašu skolēnus uz atvērto durju dienu. Muzikāli sirsnīgam sveicienam seko neliela skolas prezentācija, ko sagatavojuši paši audzēkņi. Taču, kā vēsta sakām vārds, labāk vienreiz redzēt, nekā 100 reizes dzirdēt. Tāpēc skolēni dodas nelielā ekskursijā, iepazīstot mācību iespējas katras profesijas apguvē, tiekoties kabinetos un laboratorijas ar pasniedzējiem un pašiem audzēkņiem, un, protams, praktiski darbojoties, līdz ar to pārbaudot arī savas spējas un intereses. Ko tu liec darīt šiem te jauniešiem, kas šeit atbraukuši? Šiem es lieku saprast elektrības pamatus, kā strādā elektrība, pieslēgt pašu vienkāršākos slēgumus, virknes un paralēlos slēgumus. Pat viņa veicas? Nu, lēnu un mētiecīgi. Tad tas nozīmē, ka skolā, domāju, tā fizika ir jāmācās, lai nāktu Cīravu mācīt? Protams. Atkarībā kāda izvēlētā profesija, izvēlēsies kādu no šīm, tad noteikti. Puišiem ir jāpievērš uzmanību fizikai, matemātikai. Pajautāsim, ko viņi tagad tur dara. Puiši, ko jūs tur darat? Kā jums te veicas? Kā tev veicas? Es īsti nezinu, ko es te daru. Automehāniķa specialitāte ir pieprasīta darba tirgu, nodrošinot labi apmaksāta darba iespējas. Skolā audzēkņi apgūst gan teorētiskās zināšanas, gan praktiskās iemaņas augstā līmenī, ko apliecina arī rezultāti dažāda mēroga konkursos. Pagājušajā gadā, kā mums noslēdzās ļoti pozitīvs gads ar to, kad mūsu audzēknis automehānikā tad ieguva Varšava 6. Vietu, kas ir ļoti augsts Latvijā, viņš bija 3. Un tur konkursam bija vairākas atlases kārtas, un konkurence ļoti sīva, bet tas parāda to, ka mēs varbūt neesam tik lieli, bet tomēr spējām iemācīt šo te profesiju ļoti augstā līmenī. Papildus tam arī mūsu klienta apkalpošanas speciālists Jelgavā Latvijas līmenī iegūt 3. Vietu savā profesijā. Arī šogad mēs gatavojamies šim konkursam, mēs brauksim uz Ogri. Un arī šogad notiek automehāniķu konkurss, ka mēs gatavamies. Patreiz ir bijusi atlase jau un tikām jau uz Rīgu, nostartējām un rezultāts vēl gaidām. Vai mēs tiksim tālāk uz finālu vai ne? Tiksim. Varētu teikt, tāds mazs cīnīts gaž lielu vezumu patiesībā. Tieši tā, tieši tā. Nu, cenšamies, jo mums jau ir jāparāda tas, cik mēs esam, kā mēs spējam sevi parādīt, kā mēs savus darbus veicam, un to visu jau tikai principā caur šiem konkursiem var parādīt. Ja? Cik tas ir kvalitatīvi, cik tās zināšanas nu, tiešām arī iedod. Ja? Un tas jau arī mūsu. Ļoti labi pedagogi. Jā, lepojos ar saviem pedagogiem. Nu pat tāpēc zināms, ka 3 topošie automehāniķi no Cīravas skolas iekļuvuši finālā, lai cīnītos par iespēju pārstāvēt Latviju Eiropā. Kā tu atradi ceļu šeit uz Cīravas skolu? Šķirsti internetu mājaslapus un te ieraudzīju mājaslapu. Tā kā reklamē nāca mācies šeit. Atbrauc uz atvertēm durvīm, iepatikās un nāca mācījos. Uzreiz saprati, ko tu gribi apgūt? Jā, automehāniķis uzreiz. Pēc tā? Patīk skrūvēties. Jau no mazām dienām? Jā. Kaut ko esi skrūvējis? 12 gadu vecumu. Pirmais bija motociklis. Praksēls un neesmu bijis. Praksis sāksies septembrī tagad. Grūti izdomāt, kur doties tieši. Daudz iespējas, kur var doties. Tā pati Skānija, kas ir atbraukusi, tur var doties praksē. Tie paši CSDD un servis, kas ir. Tā kā atliek izvēlēties. Atliek tik izvēlēties un doties. Ko tu teiksi tiem jauniešiem, kas vēl šaubās vai nezin, kur doties? Nāk mācīties uz Cīravu. Ir forša skola un forša skolotāji. Tas nav nekāds brīnums, ka šogad atvērto durju dienā audzēkņi jaunsargu formās stāsta un demonstrē savas zināšanas par ieročiem, būtiskiem vēstures faktiem, liekot arī skolēniem izpildīt dažādus uzdevumus. Jaunsargos es eju jau 5 vai 6 gadus, jau no pamatskolas, Robiņā, un vēlos turpināt iet, un varbūt arī savu nākotni centīšos apvienot varbūt ar zemesvardzu vai bruņotiem spēkiem. Es nācu mācīties uz Cīravu, jo es pats mājās nodarbojos ar lauksaimniecību, man pašam ir sava lauksaimniecība, un es vēlos arī saistīt savu nākotni kaut ko ar lauksaimniecību, turpināt visu mājās,
iet pa vecāku pēdā. Es atnācu šeit mācīties tāpēc, ka šī bija tuvākā vieta, kur var apgūt lauksaimniecības profesiju. To es zināju kādā 7. Klasē. Es pats esmu no laukiem. Pats ar strādāju lauku darbos, kaimiņu saimniecībā. Un vēlos arī savu dzīvi veltīt kaut kam šādam. Jaunsargos gāju pamatskolā vairākus gadus. Un tad, kad atnāktu uz šeien, tad turpināju to. Varbūt, ka nākotnē paši, varbūt dosies uz armiju iestāsties. Pirmās sagatavošanās jau būs priekš tā. Bet arī kādas rakstura īpašības jau te attīsta? Disciplīna, izturība. Man patīk mašīnas, man tas neliekas baigi, tā kā vajadzētu būt zēniem tikai mehāniķiem, vai arī būt meitenēm, jo, piemēram, pavāriem, nu, protams, ir tāds teiciens, ka sievietes ir virtuvē tās svarīgākās, nu, tās, kas tā valda pa virtu, un redzēt, ir arī zēni, kas mācās, tad es domāju, kāpēc meitene nevar būt automehāniķis. Kāpēc meitenes izvēlas būt jaunsārīgi, kas jūs te saist? Man patīk tas, kad ir interesanti tajās stundās, ka mums ir, mēs dodamies pārgājienos, ir interesanti vienmēr. Tāda forša stundas ir. Te visādas jaunas lietas iemāca, protams, arī jauni draugi un disciplīna. Mūsu audzēkņi ļoti aktīvi jaunsarcēs šogad darbojās, un līdz ar to mēs tātad izlēmām piedāvāt viņiem šo iespēju nākušajā mācību gadā, otrajiem, trešajiem kursiem, piedalīties šajā pilotu projektā. Papildus tam viņiem vienalga arī pirmajiem kursiem un ceturtajiem ir iespēja arī būt kā pulciņā, kā jaunsardzē. Viņiem ir iespēja vasarās piedalīties dažādās nometnēs, un arī tagad brīvdienās jaunieši piedalās, un tas aktīvo audzēkņu skaits, es domāju, ir pietiekoši liels, lai tam pievērstu uzmanību. Tas nozīmē, ka būs vēl viena mācību programma? Tas būs kā mācību, ja runājam, piemēram, modulārā apmācības veidā, tas ir kāds viens bloks. Savukārt skolas mācību virtuvē gaisā virmo gardu ēdienu smaržas. Šeit gan topošie pavāri, gan arī pavāru palīgi apgūst izvēlētās profesijas smalkos noslēpumus. Ir pavāram arī jāprot mazgāt šķīvis un bļodas? Nu, bet protams, ka jāprot. Kurš to savādāk citu darīs to visu lietu? Man jau šķita, ka pavārs tikai kaut ko gatavo ēst. Nē, pavārs arī mazgā visu. Atbild arī pa savu darbu vietu vēl. Taisi, protams, ēst. 8 gadu vecumu jau sāk jau taisīt ēst jau. Man iepatikās un atnāca uz tīm jau. Tuvāk arī mājām ir. Un jā. Tu neesi vīlies? Nē. Es tiešām neesmu vīlies uz šeit atnākt. Jā, jau tu prati ēst gatavot. Ko tad tu vēl te mācījies? Nē, vēl jāmācās. Ko tu esi jau iemācījies Latvijā? Daudz ko. Kad nu kā sagriezt tādos normālos gabaliņos tur. Tehnika samācījos, kā tur taisīt viss tur ir. Jā. Kas ir tevi vīdāk ēdieni šeit, kas patīk gatavot? Saldos? Saldie tā, jā, bet visvairāk jau tie pamatēdieni, tāds lasīts, tāds jātaisi, viss normāli. Nu, gaļa kā kārtīgam vīram, vai ne? Jo pareizi, jā, gaļa karbonātā, tā šī, garšītā. Kādam ir jābūt īstam pavāram tauprāt? Atbildīgam par to, ko viņš taisa. Ļoti atbildīgam jābūt. Viņam arī jābūt komunikablam, lai komandas darbā, lai strādāt. Jābūt ir. Un arī priecīgam. Kur tu iesi strādāt? To es vēl domāju, kur es vēl iešu strādāt. Tas, lai paliek manā noslēpumā. No 7. Klases man jau ir bijis mērķis. Pabeigt skolu un iestāties kaut kādā tehnikumā un mācīties par pavāru. Tālāk mans mērķis arī ir pabeigt šo un braukt uz ārzemēm, lai iemācītos par šefu pavāru. Nu, tāpēc, ka tur ir vairākas iespējas, lai dabūtu to šefu, šefu to profesiju. Vadīsi varbūt dienās kādu restorānu? Iespējams, jā. Runājot par pavāru palīgiem, tad tie ir cilvēki ar īpašām vajadzībām, kur mūsu skolā apgūst pavāru palīga rodu, un viņi mācās 3 gadus. Protams, kad nav viegli strādāt ar īpašiem cilvēkiem, bet ir patiesi gandarījums, tad, kad viņi pabeidz skolu, kad viņi kārto kvalifikācijas eksāmenu, viņiem ir atbildības sajūta ļoti, ļoti augstā līmenī.
Un tad es saprotu to, ka tos trīs gadus es viņiem devis un mācījis, un kad rezultāts ir izcils, ar ko mums arī kvalifikācijas komisija vienmēr slavē, tad ir to vērts. Cik jums ir šobrīd? Mums mācās jau trīs gadus, un katrā kursā mums ir 12 jaunieši ar īpašām vajadzībām jāuzņem. Ar nākošo mācību gadu mēs skolā uzsākam nevis ārodu izglītības, bet profesionālās izglītības programmas apmācību 4-gadīgu pavāriem un cilvēkiem ar īpašām vajadzībām joprojām piedāvāsim apgūt pavāru palīgu ārodu, kas ir 3-gadīga ārodu izglītības programma. Tad izmaiņas ir tajā, ka līdz šim mēs pavāru ārodu piedāvājam tikai apgūt 3-gadīgā programmā, bet šobrīd jau ir iespēja tātad kvalifikācija pavāris, bet 4-gadīgā izglītības programma. 4-gadīgajā programmā jau jaunietis iegūst vidējo izglītību. Ārodu izglītības programmā viņš iegūst tikai ārodu 3-gadīgajā. Un tā ir tā nianse. Nu, protams, tas viens papildus gads, kas it kā ir jāmācās ilgāk, bet es domāju pilnvērtīgāk un pamatīgāk. Tiek apgūts arī āroda prasmes. Pavāra automehāniķa, lauksaimniecības tehnikas, mehānikas un klientu apkalpošanas, kā arī galvnieka kvalifikāciju, iespējams iegūt mācoties Kandavas lauksaimniecības tehnikuma Cīravas teritoriālajā struktūra vienībā. Skolā izveidojusies laba sadarbība ar uzņēmējiem, kas labprāt piedāvā prakses iespējas, gan arī darba vietas jaunajiem speciālistiem. Mēs jau viņiem cenšamies parādīt to, ka tās iespējas arī Latvijā ir ļoti lielas. Ja? Varbūt te pirmajā liekas, nu ko tad es te Latvijā darīšu, es labāk aizbraukšu uz ārzemēm, bet bieži vien tas lēmums nav tas labākais, bieži vien tas arī pierādās, ko audzēkņi paši stāsta. Un tāpēc mēs arī ar vien vairāk sadarbojamies ar dažādiem uzņēmējiem. Viņi izrāda interesi, lai braukt pie mums un stāstītu. Jo nevienmēr mēs zinām to, ko mūsu uzņēmēji piedāvā. Dažreiz ir tāds šoks, kad atbrauc un pastāst, kad izrādās, ka Liepājā, piemēram, ir tik daudz uzņēmumu, kur ir iespējams arī strādāt. Un tāpēc viņi atbrauc, pastāsta, mēs piedāvājam viņiem savus praktikantus un labākajā gadījumā tad pēc skolas absolvēšanas viņi kļūst arī par šī uzņēmumu oficiāliem tādiem darbiniekiem. Atbrauca divas klienta apkalpošanas meitenes no apvienotās karalistes. Viņas strādāja veselu mēnesi, tad 28 dienas. Bija ļoti apmierinātas, pieredze bija ļoti liela. Protams, tur vajag arī valodas zināšanas, kas ir tāds ļoti liels plus, bet tas meitenēm tātad problēma nesagādā. Viņas ir ieguvušas, principā, fantastisku pieredzi arī ārzemēs, kas ir jau vēl viens dokuments arī papildus, ko iesniega darba devējam par to, ka viņiem šāda pieredze ir arī starptautiska. Pārējiem? Arī pārējiem tiek piedāvāt šī iespēja. Pagājušajā mācības semestrī mēs bijām Portugālē, jau tādā siltākā vietiņā. Tur mums bija lauksaimniecības tehnikas mehāniķi, automehāniķi un ēdinātāji. Tātad viņi Jā. Ja iepriekš mums vairāk bija tikai Vācija un Austrija, tad šogad mēs to bišķiņ pamainījām, lai mums tā ir tāda lielāku valstu pieredze. Nākotnes vīzijas ir arvien aktīvāk tad darboties uz kvalitāti, vai ne? Lai mēs spētu piedāvāt profesionāļus, kas ir ļoti augstā līmenī, lai no uzņēmumiem tātad atskanētu šīs te labās atsauksmes par mūsu profesionāļiem un lai mūsu audzēkņiem būtu iespēja tātad principā augstas konkurētspējas tieši varbūt ar citām skolām, kas tad mūs arī izbīdīt mazliet priekšā. Tas ir tas mūsu mērķis. Thank you.